Tātad šodien mums ir svētki. Vidus aizsardzības siltuma sistēma institūts demonstrē to, kas ir padarīts iepriekšējā semestrī. Un faktiski mēs esam aizsākuši jaunas lietas, kā piesaistīt studentus pie jautājumiem, kas faktiski ir tehnoloģiski un vienlaicīgi arī vidus aizsardzības jautājumi. Un tas, kas pašlaik notiek, ir, ka studenti otrā kursa un trešā kursa mācās dažādas priekšmetus, kas ir saistīti ar inženiertehniskām zināšanām un arī ar vides zinātnes saistībā. Un tas pats galvenais jautājums ir, kā šīs te lietas salikt kopā un kā to parādīt citiem. Un šodien ir tā pirmā reize, kad ar nelieliem pilotu projektiņiem studenti rāda, kā viņi izjūt tās idejas integrēšanu vienu otrā, kā tehnoloģiskās lietas pasniegt caur vides zinātnes prizmu. Un kas ir ļoti svarīgi ir, ka tas ir kurss, ko viņi mācās ekoloģiskos pētījumus, un vienlaicīgi to, ko viņi ir atraduši zinātniskā literatūrā, viņi mēģina izteikt ar rokām radītās iekārtās. Mēs mēģinām rosināt viņiem domāt neordināri, nedomāt tā, kā visi domā, bet paskatīties uz pasauli citām acīm. Un saprast, cik inženiertehniskās lietas ir ļoti, ļoti interesants. Un viņas nedrīkst būt atrauts no vidas zinātnēm, jo var būt burvīgs biznesa projekts. Bet, ja tas ietekmēs vidi negatīvi, tad tādā gadījumā šis projekts netiks realizēts. Un tāpēc ar šiem te darbiņiem viņi vienkārši rāda, skatāmies, kas notiek, ja mēs mēģinām radīt kaut kādas jaunas lietas, inovatīvas lietas, un vienlaicīgi kāda tad būs ietekme uz vidi. Šodien varbūt lielākais akcents tiek likts uz klimata tehnoloģijām, jo viņiem ir arī priekšmets par klimata tehnoloģiju teorētiskie aspekti, kur viņiem ir jāizvērtē, kā tas ietekmēs klimata pārmaiņas, un kas notiks, ja mums būs jāadaptē klimata pārmaiņas un no infrastruktūras, no inženiertehniskā viedokļa. Protams, ka grupu darba līmenis ir atšķirīgs. Piemēram, tas pats darbs par to, kā ieviest biomimikriju, pārņemt no dabas to, kas ir dabā pozitīvs, kā pārnest viņu uz reālo dzīvi. Un šis demonstrētais vilcieniņš ar zivju dzeņa knābi. Jā, tas vienkārši rāda to, ka ir iespējams salīdzināt esošās lietas un kā tās uzlabot. Un tas pozitīvais ir tas, ka viņi ir atraduši to sasaiti dabā ar inženiertehniskām lietām un mēģina to izteikt, kā tas varētu izskatīties. Un patīkami ir tas, ka ar savām rokām veidoties stendi, ir pārdomāti, un daļu no viņiem mēs noteikti izmantosim, lai rādītu arī citiem cilvēkiem, kas apmeklē mūsu institūtu. Mūsu vides zinātnes studenti pēc katra kursa darba viņiem ir jātaisa filmiņa par to, ko viņi ir darījuši, un maģistra darbu aizstāvot un bakalaura darbu aizstāvot tieši tāpat. Un tajā brīdī, kad ir jāuztaisa vizuāla informācija par to, kas ir faktiski tajā darbā izdarīts, tad īsti tas autors saprot, ko tad ir, jo trijās minūtēs parādīt īsi to, kas ir darīts veselu gadu laikā vai semestri laikā, protams, ir ļoti sarežģīti un viņi iemācās prezentēt. Un tas ir tas, kas mums pašiem šķiet, ka tā ir viņu pievienotā vērtība, ka viņi māk prezentēt to, ko viņi ir izdarījuši. Pasaule grimst ekoloģiskajās katastrofās, tāpēc zinātnieki pievēršas tam, lai izmantotu alternatīvus enerģijas iegūšanas veidus, lai izmantotu atjaunojamo enerģiju un padarītu mūsu atmosfēru tīrāku. Mūsu projektā mēs parādām, kā var izmantot aļģes, tie ir atjaunojamie dabas resursi. Un mēs varam tos izmantot enerģijas ražošanā un siltuma ražošanā, aizvietojot ar aļģiem fosilos kurināmos, kuri padara mūsu atmosfēru piesārņotu. Mēs darbojāmies visi kopā, 4 meitenes un 1 puisis, kopā braucām uz jūru, lai savāktu aļģes, kopā braucām pēc dūņām uz notekūdiņo tīrīšanas staciju Daugavgrīvā, un kopā arī veidojam pašu plakātu. Ir arī otrs pozitīvs scenārijs. Šajā scenārijā mēs arī savācam aļģes, bet mēs tās vedam ne uz poligonu, ne uz atkritumu poligonu, bet uz rūpniecību, kura izmanto aļģes
enerģijas iegūšanai. Un ap tādu rūpnīcu mums neveidojas piesārņojums un mums gaiss ir tīrs, tāpēc tur var spēlēties arī bērni pie rūpnīcām. Un iegūto enerģiju mēs varam redzēt arī mājās. Mums šeit ar tevi bija tāds projekts par atjaunojamiem resursiem. Projekta ietvaros mēs nolēmām izstrādāt šādu prototipu, ar kuru palīdzību mēs varam ražot elektroenerģiju. Tad prototips darbības principā ir magnētiskā indukcija. Šeit, cik var redzēt, varbūt ir spole uztīta ūdenī. Un zem šī ziemeļbrieža, tā teikt, galvas ir magnēti. Un tad mēs radot viļņus, tā teikt, radām kustību magnētos. Un kā var redzēt, ziemeļbrieža deguns iedegas, kas liecina par to, ka tiek ražot elektrību, elektroenerģiju. Maziņu viļņu elektrostaciju. Nu, pasākums ir maziņš. Tā teikt, knapi pietiek šeit vienai diodai. Tā teikt, tas pasākums jau ir paredzēts atklātājiem ūdeņiem, vairāk tikai jūrā, okeānos. Mēs vienkārši gribējām paņemt kaut kādu ēku, kura ir pazīstama visiem Rīgas iedzīvotājiem. Liekas, ka Nacionāla bibliotēka ir viena no tādām. Un jā, protams, šeit arī ir Rīgas fons, lai es paguļotu to, ka tas skars ne tikai vienu krastu, bet abus. Tā kā visa Rīga būs, diemžēl, zem ūdens. Laiks būs diezgan ilgs, tas viss aizies tikai pēc 700 gadiem. It kā nav par ko baidīties, bet process ir eksponenciāls. Tāpēc pēdējo viņš ies pirms tam lēni, un pēc tam jo ātrāk, jo sliktāk. Jā, mums būs vairāk zaļa tehnoloģija, tad droši vien mēs varēsim noturēt līmeni. Tad mēs varēsim noturēt līmeņu, lai tas neizpustītu mūsu pilsētu pilnībā. Tātad pēc 1000 gadiem Rīga izdzīvos, ja mēs rīkosimies prātīgi.